Sakiet, lūdzu, kā jūs domājat, kāds jūs ir, kāpēc notiek divi gājieni? Pagājuši, kad notika gājiens no brīvības pieminekļa uz okupācijas muzeju, nu tas oficiālais saucamais. A šogad ir vismaz vienā virzienā, bet ir divi gājieni. Nu kādēļ tā, kāpēc latvieši ceļās? Jā, nu to noteikti būtu jājautā tad abu represēto biedrību vadītājiem. Protams, divas dažādas organizācijas vēsturiski viņi ir rīkojuši gan atsevišķus gājienus, gan kopā. Uzskatu, ka šobrīd tā ir ļoti milzīga kļūda, it īpaši brīdī, kad represēto skaits kļūst aizvien mazāks, vēl kaut ko nesadalīt savā starpā. Nu, es esmu pats savulaik mēģinājis vest abus represēto organizācijas kopā, runāt, ka tādi gājieni būtu jārīko kopīgi. Dažus gadus ir sadzirdēts, bet, nu, piemēram, par šo gadu man ir sarūpnējums, ka tā ir... Nu, pagājuši gadu jau arī bija liels sarūpnējums. Jā, nu, ir bieži gadi, kad viņiem ir izdevies kopīgu valodu atrast, un kopā viņi ir devušies, bet, nu, tas tiešām ir tad jājautā Lapiņu kungam un... Nu, Lapiņu kungs jau neko tas slikti nedara, viņš kā katru gadu iet tajā gājienā, tā ir vienā laikā, vienā vietā, vienā virzienā. Nu, bet kāpēc tā oficiālā, tad tie deputāti ar nevar iet kopā ar Rīgas represēto biedrību? Esmu gājis gan kopā ar Rīgas represēto biedrību, gan kopā ar Latvijas politiski represēto apvienību. Nu, man liekas, tas ir pilnīgi nevajadzīgi tā sadalīties, jo gal galā visiem bija vienāds liktenis neatkarīgi, ko ir domājis viens vai otrs organizācijas vadītājs, nu, manuprāt, pasākumi var, sauksim tā, evolucionēt, ja, un pilnveidoties, un nu, es ceru, ka varbūt nākamgad izdosies šos abus nesamierinieciskos spēkus atkal savest kopā un izveidot vienotu gājienu. Nu, kopā tad jau jāiet Lapiņu gājienā, tad tik tāds variants būt Lapiņš. Nu, es neredzu nekādu iemeslu, kāpēc Lapiņu kungs nevarēja pievienoties pēc nu, šī pasākuma. Nu, man liekas, tas nav būtiski, kuram gājiens, kurš iet pa priekšu, man liekas pilnīgi otršķirīgi. Tas pilnīgi liekas strīd par sīkumiem. Nu, nezinu, jā. Nē, nu, man tiešām cits izskaidrojums nav. Nu, ja es saku, pirms 15 gadiem es vēl sapratu kaut cik to iemeslu tur, ka viens ir bijis pirmais, kas ir rīkojis gājiens un tā, nu, man šobrīd dojas pilnīgi nevajadzīgi. Nu, labi, un paldies par viedokļu. Pasakiet vēl vienreiz skatītājiem, ja? Kāpēc jūs neejat tur kopā ar viņiem piebiedroties? Mums nezinu, kā radās tā taktība. Tas kabats lakat ir sarkanā taktība. Pēc tam viņu pārdevēja, kā tagad sauc nākotnes taktība. Tur ir liela stāstīšana, kā tas ir Demokovas pieminēks. Mēs iztaisījām pieminekli, visi parakstījās, konkurss tagad bija. Demokova bija kultūras ministra, viņa atsūtīja savu, zinām, ko atsūtīja. Un tā, saka, mani atsūtīja Demokova, Helēnīte, uzrakst kaut ko sliktu par viņiem. Bet viņas mamma tak izsūtītā turpat ir, un mēs pārējās smējamies, nu ko var uzrašīt, raksti kaut ko sliktu, bet nav ko uzrašīt sliktu, un atsauksmes par to pieminekli. Vesela strīpa, es tā grāmatu, jums tā ietevāk to grāmatu, tur ir visi, kur parakstījās, ne visi, viena daļa jau briesmīgi daudz parakstījās. Un kā viņi to sauc visi šitie lieli vīri? Labākais pieminekli, es uztaisīšu labāku. Un tad viņi gāja uz teatrī. Konkurss bija tur salasīt cik un taisīt to pieminekli. Es arī biju tajā komisijā. Vienu dienu, otru, trešo. Un nav neviens labs piemineklis. Pēdējā diena. Mēs pat repēm noējam lejā, kā pēdējie. Es un Juris Dambis. Lielajām plašajām trepēm no otrā stāva Daļus teātē noējam uz pirmo stāvu. Saima kopā atvadāmies, viņš saka, nu nav neviens labs, Aleksandrs saka, es saku, nu nav neviens labs, jā, nu nav viens, un tā mēs atvadījāmies, nākošā diena, pēdējā diena,
mēs sēžam pie komisijas tā galda tajā pusē, kas ir uz gaisa tilta pusi. Demoko kavējās. Deviņi nav pie spār Demoko nāk. Kā nāk, tā pie pirmā pieminētā, kur tā pieminēkļa izlīta pie šitā stāv 5 minūtes gudvo. Viņa nosapņojas, kurš ir labākais, kurš ir šitā taktīvais uz tā labākā. Un bija pārstāvis no Japānas, kas vērtēja visus tos pieminekļus. Un tad viņš saka, kas te jums te 50, 60 pieminekļi, kuru teiks labākais, to es ir pateikšu. Mēs tur taisījām, ka tur bija 300, 400 pieminekļi, un es pateicu to labāko. A kā tad tur darīja? Tur tāpat, kuru pateica, kurš labākais, tad viņš kā komisijas locekļi galvenais, tas ir tas labākais. Un tā dabūja par labāko pieminekļu, ko Demoko nosapņoja. Bet tad kas ir tas galvenais iemesls, kāpēc nevar apvienoties latvieši iet kopā tomēr šajā dienā? Mums bija pirms manis bija vadītājs Aleksandrs Saune. Un viņš ejot prom, es pārņēmu, tas jau bija vairāk kā 20 gadu atpakaļ, viņš atstāja tādu dokumentu. Jāni, ja grib iet kopā ar Resno, tad tikai tad, lai tur nebūtu Pēteris Simsons. Iedeva tādu papīru, ko viņš ir nostrādājis. Un viņš gribēja ielikt Latvijas avīzē, tie nelika iekšā. Un tad Amerikā ielika to iekšā. Mums ir tas, ko Amerikā ielika iekšā, tas papīrs. Ko viņš darīja? Tāpēc mēs nevaram iet, mūsu visi nosprieda valde un visi represētie Rīgas represēto biedrības. Kamēr Simpsons ir tur ar līkumu, un tā mēs tur nevaram līkumu. Izlasiet to papīru, un te jums būs mati. Laikraksts Latvija Amerikā. 2004. Gada 20. Marts. Represētie nosoda nodevību. Piecu interfrontistu pāriešana uz pirmo, tā saukto mācītāju partiju, liek domāt, ka tas viss ir darīts ar Slepena, Šlesara, Jurkāna, Pakta ziņu, iepriekš to smalki izplānojot un varbūt pat saņemot svētību no Kremļa saimniekiem. Domājams, katrs saprot, ka ne jau tāpēc, lai paskatītos uz bijušo atjaunotās Latvijas valsts pirmo ārlietu ministru, Putins bija pieņēmis Jurkānu. Lielajai kaimiņzemei ir svarīgi, lai Latvijā pie varas būtu viņu marionetes. Tāpēc tiek meklēti varaskāri saimas deputāti ar noslieci uz nodevību un, protams, tādi arī atrasti. Nule maskas ir kritušas, un aiz dieva vārda maskējušies pseido mācītāji nu saskatāmi visā savā atbaidošajā patiesajā izskatā. Jājautā, vai viņi tiešām nebaidās dieva sodības. Pirmā viņu ideoloģiskā nodevība bija balsojot par vēlēšanu tiesību piešķiršanu bijušajiem čekistiem un komunistiem. Tas, ka pirmās partijas rindās atrodams politiski represēto apvienības vadītājs Pēteris Simpsons, ir absurds, lai gan viņa līdzšinējā darbošanās bieži bijusi vērsta pret represēto interesēm. Viņš ir gan iestājies par represētā statusu piešķiršanu cilvēkiem, kuri ir mūsu ideoloģiskie pretinieki, gan pieprasījis domai neuzstādīt pieminekli represētajiem esplanādē. Nu pat viņš nobalsoja par vēlēšanu tiesību piešķiršanu bijušajiem čekistiem un komunistiem, un tagad jau piekrīt ar viņiem atrasties vienā partijā. Visa šī Pētera Simpsona nosodāmā rīcība apkauno represēto kustību un apgāna miljoniem cietušo un bojā gājušo piemiņu, kā arī kaitē valsts un tautas interesēm. Tāpēc Rīgas politiski represēto biedrība šī gada 26. Februāra kopsapulcē vienbalsīgi atbalstīja Kurzemes rajona politiski represēto kluba lēmumu pieprasīt, lai Pēteris Simpsons vai nu izstājas no pirmās partijas, vai atsakās no Latvijas politiski represēto apvienības vadītāja pienākumiem. Pretējā gadījumā uzskatīsim, ka Pēteris Simpsons nav politiski represētā vārda cienīgs, jo ir nodevis pašu svētāko – neatkarīgas valsts un tautas intereses.
Aleksandrs Caune, politiski represēto apvienības valdes priekšsēdis. Bet tur galvenais iet lielākā daļa cilvēku. Tagad jau jaunatne iet. Jaunatne iet, jā. Un tie stāsta to un nezinu, ko stāsta. Ja Kaļķis saka, kad izveda no 69. Gadā no Šķirotavas, mīļie cilvēki, nu viss no robažiem izveda. Tāpēc jau es lieku tas sludinājumā. Nākošā stacija iz Baltezera bija robaža. Un tik sāpīgi no robažiem, ka veda papam kabatāju mammas pase. A mamma noslēpusās langstiņos, Baltezera stacija. Un langstīja. Viņa skatās, ka neviena nav. Paps skatās, satina to pasi un uzrakstīja braucam nezināmā virsienā un labā pusē stācija Baltezeram, ka brauc uz Rīgu ir kreisā pusē. Bet dzelzceļnieku mājas tur. Un viena pēc ūdens, kad tā sākas ienākusi. Skatās nav un izsviena to pasi ārā. Tad skatījās, cik gudra bija, negāja klāt, kamēr tas ešolons aizgāja. Tā var redzēt, tā viņa pacēlīja. Un tad viņa ienes, mamma sāsa, ienes uz stacijā iekšā, labi, ka neiedeva stacijas priekšniekam, tad būs pa galam. Bet iedeva īstam Latvijai. Atrada mamma, atdeva to pasi. Un mamma dzīvoja 8,5 gadi bez pieraksta, tāpēc, kad viņai nebija pasis. Un tā, ka mēs atbraucām no Sibīrijas, tad viņa aizgāja pie milicijas priekšnieka Matsu Lēviša un parādīja, reku, mana vecā pase ir, dariet ar mani to. Kas būtu, ja es agrāk? Nu, ja agrāk būtu noķēruši, tad būtu kaut kas, vai cietumā ir kas, bet tagad tā kā, nu, es nevaru izrakstīt jaunu kas. Nu, šitādi piedzīvojumi ir. Nu, jā. Tikai 75 gadu atpakaļ es atceros, ka būs sveda. Saulīte spīdēja neviena mākoņa nebija, ka veda uz ropāžiem. Un šodien kāds ir apmācījis. Toreiz bija Saulīte jauks rīts bija. Kā braucām pa vidzemi šos. Bet vieniem es gatu, es atceros. Tas ir pārdaugavā. Jā. Tā man ir sveša. Pilzām mašīnām bija tie. Un visus tika uz ropāžiem. Arī no Šķirotavas visus uz ropāžiem. Un tā kā papu pratināja līdz rītam, kur te visi ievar pārējiem bērniem, mēs pieci bērni. Divus paņēma, mani paņēma un māsu paņēma. Nelaime, nākošā dienā 25. Vajadzēja iet pēc liecībā. Nu, šogad kaut kā tā nesakrīt. Un mēs palikām, tā mēs arī būtu uz langstiņiem noslēpušies, ka neatrastu, kur bija pārējiem. Kur ir sievar pārējiem bērniem? Līdz vieniem no rīta, ja no siebrauca tajā mums Balvaņievā, līdz rītam prasīja, kur ir sievar bērniem. Nošauj, bet es neteikšu. Un tad kā pēdējos veida būs tur. Laime tā, ka būs pieveda kā pēdējā vagonā, ka mēs redzējām, kas tur notiek, pēc mums vairs neviena nepieved ropažos. Mēs jau mazi nesaprotam, mēs 4. Klasē, māsa 3. Gāja, man 12 gadi, bet tie gudri skolotāji skatās pie loga. Kas tad tagad būs, kāpēc vairs neviena nepieved, un mēs nebraucam? Vismaz cieņu drusīgi. un piebrauc limuzīns, Vilis Lācis izkāpa ārā un paraksta, Un tad mēs sākām pustēt. Un ja mēs nebūtu pēdējā vagonā, mēs to nebūtu redzējuši. Jo pirmajos vagonos, kas tur bija tālāk tiek, neko to neredzēja. Un šitam un divos stāvos sastūma iekšā. Un tagad kas ir palikuši no mūsu vagona? Es tikai vienīgais. Tas ir ārprāts. Šitie skolotāji, gudrie un tā, visi ir nomiruši. Bērniņi visi ir nomiruši. Māsa man arī nomirusi. Jā. Ot šitā, es vienīgais esmu palicis, un to jums varu stāstīt katru. Un veda līdz Amūrai 3 nedēļas, 21 dienu. Veda divos stāvos, kuri mira pēdējā vagonā, aiz mums pēdējais bija līdžu vagons. Un tā kā mēs citi ir sevis pēc logi biju šito pusīti. Tajā pļavā visi tagad tu meitenes bailīgas, un tā, nu kā tur var iet šurāt, ka tur ir puiši blakus un visi. Nu cilvēki... Uz ārprātu tika mūs izdzīt šitā. Tikmēr šie no pēdējā vagona šitos līķus svieš ārā. Skatos. Balti palagi asiņaini. Zeme sasalusa, bet tāda noslīpīta ir, tā kā grāvis. Sasvieš un ar lāpstu galvas šķaida. Tas ir, vai to var aptvert? Ukraiņi, tie lietu, nu jā, Ukraiņi. Tagad to piedzīvo, ko mēs piedzīvojam. Cits vēl varbūt un drusciņu pustēja, vai tā kāds pārbaudīja. Sviešti grāvi iekšā. Ārprāts, kas bija, kā mēs bija. Tas ir tagad jāstāsta. Vajag uzzīmēt to
ešalonu, kāds viņš stāvēja ropažos, un ka piebrauc šitais limuzīns melnais, un ka tas izkāp ārā. Lai redzstie, tagad jaunatne nezin, tik nu nostāstie. Tagad tur ir tāds, kā viņi sauc tur apvienībā, Pēteris Simpsons. Viņš nabaga mūsu Jānim Būmanim. Jāni, pastāsti kaut ko, kā toreiz bija. Es tevi biju mazs, 20 gadu atpakaļ. Ne, vecāks, tu esi par mani. Es tev, draņķi, neko nestāstīšu. Tie piedzīvojumi, kā tas ir. Tagad viņš vada tur. Stāsta kaut ko, ko viņš var stāstīt. Parādīšu tos papīrus, ko man iedeva. Vēja ar viņiem kopā, kā mēs šitie papīri nav izlasīti. Atnāca pie manis, es iedevu papīrus, viņi aizskrēja prom ar tiem papīriem. Viņi saprot, ko viņi sastāstīja. Bet kas to klausās? Un, ka būtu viens cilvēks, ka Latvija būs tā riktīgi brīva, un tā būs viens cilvēks, pie kā var aiziet un pateikt, mīļie cilvēki, cik gadu ir pagājis, bet vēl mums Latvijas karogi ir aizkrāsoti brūnā krāsā. Kam to lai pasaka? Nu, kam lai to pasaka? Šodien karogi vēl aizkrāsoti brūnā krāsā. Visi krusē, uz sienas zīmē, tur puikām iedevuši, paņemies šito iztaisiet. Viņi būtu priecīgi, darbiņš viņiem būtu, bet nav kam pateikt. Nu, nav kam pateikt taisnību. Ja taisnība aiziet, nebūtība. Tāpēc iesim pie brīvības pieminekļa un liksim ziedus, kamēr vēl mēs esam. Kamēr es vēl to atceros. Es pirmais izgudroju 20 cik gadu atpakaļ, kad jāiet tāds gājiens. Tad man bija jāiet pie Eižana Upmaņa. Es neizpjāpējos, nav laiks jau gājienam. Nu, skaties jāiet. Atļauju pirmo dabūt. Tak viņš parakst Pārdaugavā, tur bija jāpēc ar upeņu, viņš parakstīja to atļauju. Par šitiem 20 gadiem kādi gājieni nav bijuši, kā es saku, izceļ akmeņu sārā, jūs tur nevariet iet. A kā tad mēs iesim? Tik laipni bija, tur attaisīja vaļā domei, to galu kreiso pusi. Mēs pārpakšu izgājām un tur iznācām ārā savu visu domi, pārpakšu izgājām un visu gājienu tur aizgājām. Nākošā gadā jūs tur nevariet iet, ejiet Svaru ielu. Tur ir Svaru iela. Mēs ejam pa Svaru ielu, a tur ķēde priekšā. Viņi kungi nevar pateikt, apskatīties, vai tu tāds Svaru iela ir izējama, ķēde priekšā. Tā mēs gājām pa Grēcinieku ielu, atkal apkārt šitai, un atkal gar šito domu un aizgājām. Dievs mums palīdz, lai kā ir mums palīdz. Aizliek sētu priekšā, lai netiek pie brīvības pieminekļa. Resnējs ar Vairu Freiberu uztaigā pa kapiem. Es saku, Pais vaļā, kulek uz galda, un man attaisīja vaļā. Mēs kājām un nolikām ziedus pie brīvības piemnieku. Mēs nevaram paiet garām brīvības piemnieku, kaut ar sēte priekšā. Tad viņi nāca skatīties, ko tad tas tur ir izdarījis. Nu, un tad arī viņi rādīja ar to pirkstu. Tad aizgāja tā. Nu, dažādi bijis. Nu, pagājušgad bija tas brīnuma gājiens bija pagājušgad, kad no brīvības piemnieku jāiet pretējā virzienā. Tāds man nav bijis 20 gadus. Kad viņi gāja pretējā virzienā, un tad mēs piegājām pie brīvības pieminekļa. Mūsu Adolfs no krusta noņēma balto rozi, un kā pirmo nolika, tas ir filmā uzņemts. Un pēc tam jau likām kroni un pārējiem. 14. jūnija jau drusiņi sapratās, jau nāca ar mums kopā. Nu, mīļie cilvēki, var stāstīt no rīta līdz vakaram, bet nu, tā viņš ir, tā viņš ir. Lapīkums, jā. Tik tad jums tagad gadi? 11. oktobrī man būs 87. Un tik forsa atmiņa, lai visi ir jaunajiem grupām. Es tā kā atceros, nedrīkstēju rakstīt, tev sacerēja dziesmu, un es to dziesmu atvedu tikai atmiņā. Un tad, ja es tā kā nodziedāju, tad šitais nu, Noskovs teica, tu līdzās šito dziesmu šitam, nu, kā saka, Vecrīgā koris, Vecrīga, un kā saucu diriģentu? Jā, jā. Un tam, kad nociedāju to dziesmu, mana sieva, otrā sieva, arī muzikāla, tā viņi salika tās manas dziedāšanas tos muzikas kantus kopā, un uztaisīja notis. Un tā grāmatā ielika iekšā to dziesmu. Tā, ir, tā man viņa galvā ir tā dziesma. Pagājušajā gadā es viņu te notiedāju jums. Es vēl neesmu dzīvoklī iegājis, no kurienes mūs aizveda. Ja es tur ieietu, es ar laikam tur noklistu. Jo atceros, kā tur palika tas dzīvoklis. Tas bija 49. gadā. Tagad vēl mums zemi negribas dot. Mežu negribas dot. Jumprava.
Tad vēl labi, ka jā, ir ko atdot. Ir ko atdot, jā. Viss jau kokos no... Apticīgi ieguvēja. Nu kā, kokos priekšēja tā naudu viņu vajadzēja, un patīro. Tā mēs dzīvojam, bet jā, ceram, jā, ceram uz Ukrainas. Viņš Sibirijā, tad tikai tos viss plāk. Un es jau ieliku avīzē, tā kā kas nezin. IDD ir Latvijas avīzē, tu augšā ir rakstīts idejas no Latvijas avīzē, jo DD nevar krāsē ielikt. Lūdzu. Opa, jā, diezi dēls, vai ne? Nu, Nu, tas viss ir saistībā ar audzināšanu ģimeni, lai kaut kā tā ir. Nu, vot šī tā. Un jaunie, cik ir pūkšs? Cik ir pūkšs? Ja tur vecāk aizgūst, tur vien protams. Tas viss tikai tādā veidā. Tikai tādā. 24. 14, kas ir saistīts. Jā, 12, 14. Radam, 15. Tādā veidā. 15. Vai no malas tādā. 15. 40. Tās iesēt. Nu, viņi nesīs tādu dzēru, kurš nekārstāt. Oficiālās par, jā, tas jā, oficiālās persons, jā, protams. A, kur pārējie bērni? Kur pārējie bērni? Nedalgos. Ne, ko viņi prasa? Ne, kur pārējie bērni? Jā. Kur pārējie bērni? Vai, kur pārējie, kur, nu, kurais ir visi izklīduši? Nevar salasīt, zin kā skūdras uz visām pusēm iet. Darba diena tas ir. Darba diena, pareizi, darba diena. Visiem jāstrādā. Šitam var jāstrādā, bet viņš saka, man palīdzēs, jo vai tad es viens varu šito. Vienā nesīšu to, otrā nesīšu to, ar trešo buldēšu un citus vēlas kaut kā. Tā kā Jānis man palīdz, jo viņš arī Jānis labi. Un tā kā viņš ir tāds pats vārds un vārds, es esmu tāds pats, tā kā mēs nekļūdam. Ja tur paraksts ir Jānis Lapiņš, tad viņš ir pati. Jā. Sveiks! Redzēt, es arī. Man šeit arī jūs esmu redzējis, bet vārdu neatminos. Nu, Viena. Labi, Edvards. Edvards, jā. Tas, kas kopā ar Kirštēnu. Jā, kopā ar Kirštēnu, jā. Aleksins arī drīz būs klāt, tā kā varēsim parunāt droši. Bet tā ir gājiet, kurā piedalīsies šitā? Tajā pareizajā. Kurās pareizajā? Es tagad neatminos, ir divi organizatori, Lapiņu vadītajā. Nu jā, šitā. Bet vispareiz, esmu pareizi atnācis, jā. Ģirnu? Nē, tas nav divas lapiņas, tas ir cits lapiņš. Jo, jo, tur jau būs tas otrs pareizais. Ķīsis laikam, jā. Vai nekā bija vārdā. Es no šodien, viņš pareizā virzienā. Nekā pagājuši. Kur viņš pareizi gājis ir? Pagājuši, kad bija pirmo reizi, viņa taisīja no brīvības pieminekļa uz okupācijas muzeju. Jā, otrādi. Šitā atgādā, jā. No brīvības uz okupāciju. Vajag savādi. Varbūt uz vēju virzienu. Prieks redzēt, tas mēs jau no kolotu ir tāds tiešām tikai, likās, ka, ja represētie paši vairs nebūs, tad neko, nevien tautu mums jāatceras. No kā nu kopjam to kolektīvu atmiņu? Tie, kas studē vēsturi, tie laikam zina, kas bija 49. Gadu līdz PKM martā, vai ne? Jā, pagaidām arī presē nekāds paziņojas, neesmu redzējis, kad būtu aprakstīti šīs dienas no notikuma, izņemot Elta Cvedmanas publikācijā. Ja parasti katru gadu to daru, bet tas varētu būt saistīts to, ko mums pašas vecā māte tika izsūtīta. Es esmu studenta organizācijā. Kurā? Jā. Latvija vienšos. Es tev uzsīšu, šo mums bija vietējā korporācijas listē iemests. Tur viena mūsējā korporācijas biedrene ir uzrakstījusi Sibīrijā. Un šeit ir vienkārši jau cīšā mums pakotas prāles. Bojas kukaits vēl. Kas palicis no skaisto sapņu zilga, tas neizsapņot smagi krūtīs rūs. Ja nakts brien dienās nežēlīgi ilga un drīz kā sākums klusām beigām būs. Kas palicis no gaišā zaļā viļņa, kam putās vizuļoja saule zelts. Kā kāja guris tas pie zemes cīņa, visnemiers viņā skurbums rūgts un velts. Tums teiku dzintars, nu tā ir dzintars. Apsakts balto smildi, dziest varavīgs un slogs pār viņus vīš, un pāri aizāmas atbukuši tilti, kas aizveda pie tā, kas tūs un vīš. Un pēdējais. Nav ceļa vairs, kas ved uz seno krastu, nav sapņa vairs, ko zelta durāsie, un tumsā tur tikpat vairs neatrast tās debesis, kur gribēja reiz iet. Nemanšakot, viņi tur ir. Viņa 10 gadus tika apcietināta par dalību nelegālā studenta kustībā dziņkās. Es to izlasu, domāju, diezgan tā, nu. Visi kari, visas nebūšanas sākās no provokācijām.
Vajag izprovocēt, un tad uz tā pamata var uztaisīt, ko vajag. Aleksandra, var jums to jautāt? Es te vienkārši mēģinu saprast, vienmēr sakot saprast, divi gājieni notiek. Pagājuši gadu viņi tur gāja no brīvības pienāk uz okupācijas muzeja, tagad ir otrā. Uz Jeruzalemes raudumu. Nu jā, pareizi, jā, es arī tā domāju. Šogad viņi vismaz ies pareizā virzienā. Jā. Bet kāpēc vispār tādi divi gājieni, vispār kāpēc tādi? Jūs piedalāties šitajā gājienā? Mēs jau vienmēr esam piedalījušies Rīgas. Nē, nu, reiz savā laikā bija vēl resnais, tur bija tādi, nu, kas jau no Gorbuno laikiem atcerēsimies, tā saucamie partijas un valdības. Bet īsti nacionāli jau ir tikai Rīgas represēto biedrību. Līdz ar to mēs vienmēr esam gājuši kopā ar Rīgas biedrību. Kur iet jau 20 gadus. Lapiņkungs, jā. Jo atcerēsimies, ka tur bija visu laiku jāpiespēlē gan vairāk Vīķai Šeibergai, gan nulles variantu piekritējām, kad bija strīdi pa pilsonību. Jau ilgāk kā 20 gadus. Es jau biju vēl pirms 2004. Gada jau man liekas sākās. Nu, tā situācija, diemžēl. Un man liekas, ka tur tajā gājienā iet vairāk jauni cilvēki, jauno paudzes piedalās. Ne, nu, tam varbūt nebūtu tik liela nozīme. Jaunie vispār neziņas uzprasīsiet. Jā, jaunajiem, teiksim, kas ir ne jau mērnieku laiki, ja mēs redzam, ka skolē nezin, kas ir mērnieku laiki un kas ir brāļu kaudzīšana, tad prasīt pilnīgi lieki, kas notika 89. Gadā vai kas bija Helsinki, piemēram, pat... Tagad būs valstisku balvu, mēs gribējam, domājam, nu, ka varbūt, ka Helsinki 86 viņu jāpiespiež, beigās viņu izdomāja, vecie komunisti atdot, teiksim, ziedot organizācijai, kurā nu, īsti nav sakara ar Latvijas valsts atjaunošanu un nodibināšanu. Nu, brīna mums visu laiku notiek. Kā, tā jau mēs varam līdz 39. Gadam aiziet. Viss tās, ka 40. Gada 7. jūnija, bet man kaut kā atmiņā ir tie virsnieki, kas saka, ka viņi bija 39. Gadā piespies sagaidīt PSS karaspēku un ka orķestriem bija jāspēlē PSS himnu pie robežas. Tas bija oktobris, jā, 39. Gadā, kad tā okupācija sākās. Jā. Ne jau 40. Gada 7. jūnija, ja tie ienāk armija, kas ir lielāka par Latvijas karaspēku. Un tā, tā kā, nu, tur pa jauniešiem. Mums jau visu tā izglītības ministri ir jāatlaiž. Man liekas, ka jauni... Izglītības degradācija, jā. Divnieks tagad ir četrinieks, un jūs varat jau iet studēt ar to atzīmi, nu, pēc 10 balvu sistēmas. Tad. Bet nevajag nosodīt, es domāju, mums ar viņiem ir jāstrādā. Un tāpēc mēs esam izveidojuši tautas zemē valsts partija apvienojumu. Ir faktiski jāsaka viss no nulles, un 26. Gadā ir jānomaina visu šī valdība, visu izglītības sistēmu un visu pārējo. Jā. Kā tad mums ir kultūra? Vai tad mums ir kaut kas vairs, kas nav zemāks par josas vietu vai augstāks? Tā, diemžēl, situācija. Daudz darba priekšā. Jā. Vai izdodās? Paldies. Vienotība izšķeltnie. Es atkal iet pretējā virzienā, pats senāk, vai ne? Divos pretējos virzienos. Par mums valda... Kā lai pasaka pareizi? Vienaldzības maska. Es
Tad tā kā arī iet iekšā, vai ne? Jā, jūs varat. Jūs tā kā gribat ziedus vēl nolikt? Nē, es pie brīvības vienmēr gribu nolikt ziedus. Ā, bet teiksim tā, tur būs tie, kas noliek tieši šeit. Jūs varat augšā pa kāpnītēm un tur visu. Sveiks, Nil! Čau! Var pajautāt? Sveiks redzēt. Jā, jā. Tu zini, ka tur notika arī tas īstais gājiens, ko Lapiņš organizē. Viņš jau 20 vairāk gadus organizē. Jā. Gājien 25. martā. A, cikos tas bija? Nu, tas bija, sapulcēšanās bija 12. Un tad viņi tagad aizgāja tur. Jā. Kaut kā tā jocīga sarā, ka divi gājieni ir tie, ko organizē Rīgas represēto biedrību, un vēl kaut kāds šitāds gājiens. Jā, man arī likās, ka 12. Sāksies, bet mēs jau pat bijām savākušies uz to laikiem. Bet tad uzzinājām, ka vienos būs tikai. Jā. A, viņi tikai pagājuši, kad sāk organizēt šito te. Nē, viņi... mēs te katru gadu? Ā, viņi, jā. Nē, šitie te pagājuši, kad viņi nāca no brīvības pieminekļa uz šitajien, tagad viņi vispār iet no šitajiet uz brīvības pieminekļa. Mēs te katru gadu. Jā. Šitas jau tikai nesen uzcelts ir. Nē, te katru gadu ir. Pagājuši gadu arī te patās stāvē. Par pirmo reizi pagājuši. Citreiz mēs no turienes ejam. Bet tas ir tas, ko Lapiņš organizē no turietas. Es nezinu, kurš tur organizē. Ā, nē, tur ir divi pasākumi. Tur ir veselas čelšanās. Ak tā? Jā, tā kā tā. A nevajadzētu šķelties? Nu nevajadzētu, no jā. Vajadzētu būt vienotie nu, tieši. Nu, es arī šitādā lietā. Protams. Šķelšanās tā nav laba lieta. Jā, un labi. Godātie ministri, Saeimas prezidija locekļi un deputāti, Latvijas ļaudis. Visi, kas šodien 25. martā esam šeit, lai pieminētu komunistiskā genocīda upurus. Vārds Latvijas politiski represēto apvienības priekšsēdētājiem Ivaram Kaļķikam. Godājumās valsts augstākās amatpersonas. Mani dikteņbiedri un pārējie klātesošie. Ir atkal 25. marts. Mūsu tauta sāpju un komunistiskā režīma upuru piemiņas dienā, kad sanākam kopā, lai atcerētos, pieminētu un neaizmirstu notikumus pirms 75 gadiem. Kad no 25. līdz 30. martam no Latvijas varmācīvi tika deportēti vairāk kā 42 tūkstoši Latvijas pilsoņu, no kuriem lielākā daļa 58% bija sievietes, bērni 26%. Izvešana galvenokārt skāra zemnieku saimniecības un nacionālo partizāņu ģimenes. 1949. gada 25. marta deportācija, salīdzinot ar 1941. gada 14. jūnijā un pēckara arestiem, bija vismazveidīgākā un ir iestietusi dziļa rūci Latvijas latviešu tautas pagājušā gadsimta vēsturē. Uzsākot vispārējo pātrinātu un piestiprinātu kolektivizāciju, kulēku kā šķiras likvidācijas lozungam vajadzēja kalpot par kolhozu dibināšanas līdzekli, bet noteiktas daļas zemnieku izolēšanai bija jāpliecina citiem, kā pretošanās kolektivizācijai. Kulēku kašķīs un vēlēšanās dzīvot un saimniekot pa vecam savās saimniecībās turpat nebūs pieļaujama. Šodien sērojam par Sibīrijas klajumos guldītajiem tautiešiem un atceramies savus nebrīvē tālu no dzimtenes aizvadītos bērnības gadus. Taču gadiem ritot mūsu sāpes remdēja gandarījums par atkal brīvo Latviju un prieks par bērnu un mazbērnu gaišo bērnību. Tagad
vecās rētas ir uzplēstas no jaunā. Mūsu sirdis sāp par Putina kliķis noslapkavotajiem Ukrainas iedzīvotājiem un Kremļa agresoru sagrautām Ukrainas pilsētām. Mūsu pārsteidz Krievijas pilsoņu lielākās daļas attieksmi pret viņu vadoņiem īstenot karu Ukrainā, ko spilti apliecina pirms nedēļas notikušās prezidenta vēlēšanas. Esam pieredzējuši neiedomājumu ārprātu. Mūsu dzimtenes iekarotāju un apspiedēju idejisko mantinieku iebrukumu neatkarīgā demokrātiskā Eiropas valstī Ukrainā, kuras tautu arī skāra deportācijas 1949. Gadā. Ar Ukraiņu brīvības cīnītājiem mūsu tēvi gulēja uz blakus nārām soda nometnēs. Ar Ukraiņu mātēm un bērniem mēs dzīvojam kaimiņos Sibīrijas sādžās. Ar iebrukumu Ukrainā Krievija ir apliecinājusi savu imperisko plānu, jebkādiem līdzekļiem pakļaut kaimiņu valstis, ignorēt nāciju paštautekstās tiesības un valstu teritorālo integritāti. Mēs cilvēki, kuri pieredzējušas magus pārbaudījumus, īpaši augstu vērtējam cildeno rīcību, ko sniedz, ko līdz ar drosmi un tēvzemes mīlestību parāda Ukraiņu tauta. Vieni, iznesot visu pašreizē kara smagumu, Ukraiņi cīnās ne vien par savu zemi, bet arī par visas planētas mieru un drošību. Mums nav pieņemama atsevišķu uzņēmēju un iestāžu dubultā morāle. Vārdos apliecinot sankciju nepieciešamību, bet praktiski sekmē Krievijas kara mašīnas darbību. Ar atzinību uzņemam valdības darbību, kura sekmē munīcijas ražošanas attīstību valstī. Ceram arī uz Rietu valstu ātrāku rīcību. Tās nāk piegādājot Ukrainai nepieciešamos aizsardzības ieročus. Apzināmies, ka ar Ukraiņu asiniem tiek apmaksāta mūsu drošība un Latvijas neatkarība. Mums represētajiem nav pieņemama daļas sabiedrības atbalsts Kremļa kliķis noziegumiem, bet ir apsveicama valsts drošības iestāžu operatīva rīcība, izolējot Kremļa līdzkrējējus, ko spilti apliecina okupācijas muzeja demolētoju aizturēšanu. Būsim vienoti un uzvarēsim šobrīd lielāko ļaunumu rasismu ideoloģiju. Slava Ukrainai un tās varoņiem! Lūdzu, ar klusumā brīdī godināsim mūsu likteņbiedri un Ukrainas varoņu piemiņu. Paldies Kaisa kungam, vārds Latvijas valsts prezidentam Edgaram Rinkevičam. Ļoti cienījamā Saeimas priekšsēdētājas kundze, ļoti cienījamā ministra prezidentas kundze, augsts godātais Kaita kungs, klātesošie draugi pirms 75 gadiem. Šādā pašā marta dienā desmitiem tūkstošu Latvijas iedzīvotāji, vīru un sievu, bērnu, tika deportēti uz Sibīriju. Notika tas, ko mēs šobrīd un šodien dēvējam par komunistisko genocīdu pret Latvijas tautu. Notika tas, no kā daudzi baidījās, kādēļ daudzi devās pretošanās cīņās pret Staļina režīmu, pret padomju režīmu, cīnījās gan mežos, gan pilsētās, bet tajā brīdī tika uz brīdi uzvērt. Šodien mēs pieminam tos, kas neatgriezās. Mēs sakām paldies tiem politiski represētajiem, kas šodien stāsta par savu pieredzi, atgādina mums mūsu tautas drūmākās vēstures lapuses. Bet šodien mēs arī sakam ļoti skaidri, gan sev, gan pasaulē, ka ar ļaunumu nevar sarunāt. Ar ļaunumu nevar vienoties un ar ļaunumu nevar noslēgt mieru. Ļaunumu var tikai uzvarēt, bet ļaunumu ir jācīnās. Tas ir tas, kādēļ mēs gan kopš pilna mēroga Krievijas agresijas pret Ukrainu,
gan šodien sakām skaidri, mēs turpināsim atbalstīt Ukrainas tautu tās cīņā pret agresīvo Krieviju, pret ļaunu. Mēs to darīsim līdz pilnai Ukrainas uzvarai, mēs to darīsim līdz pilnai brīvības uzvarai pār nebrīvi. Vai tas būtu mūsu pašaizsardzības spējas stiprināšana, vai tas skartu tirzniecības pārtraukšana ar agresoru, vai tas arī nozīmē atgādinājumu mums pašiem par mūsu vēsturi. Tādēļ aicinu šodien godināt visus tos, kas gāja bojā Staļina leģeros, aicinu pieminēt visus tos, kas šobrīd turpina cīnīties pret ļaunumu un pilnīgi droši esam, ka mēs visi kopā spēsim to pārvarēt. Dievs svētī Latviju!
viņiem šis gājiens pēc programmas, pēc valdības programmas. Un kas tā ir valdība, kas tā pa valdību, kas tā pa saimums ir, kas lemt, kur 100 dienas paiet, un tu līdz sākās parakst vākšana par atlaišanu. Un šie ir cilvēki, kas uzticās tādai valdībai. Nu, valdība ir tāda, visus šīs 10 saimums ir bijuši tā. Tikko kā sāk strādāt, pēc visu laiku redz, ka nekāda programma netiek pildīta. Atlaišana. Un visas 10 saimums ir bijuši sākumā ar saimums atlaišanu. Parakst vākšana par saimums atlaišanu. Un cilvēki uzticās. Vairums ir tā apmuļķot, ka uzticās. Ticot, ka mums ir grūtības, ka mums vajag pārdzīvot viss. Jā. Kāpēc? Jostos vēl ciešāk savilkt. Nu, lūk tā. Nu, neesam nec brīvi, nec neatkarīgi. Nu. Briseles diktāts ir direktīvs pastāv līdz šai dienai. Bija padomu vara no Maskavas, tagad padomu no Eiropas. Eiropas padome diktē noteikumus visām Eiropas valstīm. Latvijai ir īpaši, jā. Vienošanās, ka jāpaliek piektai kolonai, tā jau bija vienošanās. Pildam vienošanos. Robežs jātais jaunas, bez abrenes. Un jātālo, ka mums ir atjaunota valsts. Nav atjaunota valsts. Baldis Birkavs un Ivars Godmans savā laikā teica, mēs veidojam jaunu valsts, tāpēc mums tik grūti iet ar likumdošanu. Veidojam jaunu valsts. Tagad aiziet pajautāt tiem cilvēkiem, vai viņi zina, ka mēs veidojam jaunu valsts kopā ar okupantiem? Nezinu.